Re, viss ēters ir te! Kā sauca to rožu šķirni, kura uz 100 gadiem apvija dusošās skaistulas jeb ērkšķozītas pili, nav precīzi zināms. Bet visām tām 150 rožu šķirnēm, kas no šodienas skatāmas Latvijas dabas muzejā, ir zināms gan vārds, gan izcelsme. Rožu audzētāju un rožu mīļotāju satikšanās vienmēr bijuši svētki, it īpaši šogad, jo pandēmijas dēļ iepriekšējās gadskārtējās izstādes nācās izlaist. Plašākā aizkīnas reportāžā. Vienīgais, ko nav iespējams nofilmēt, ir smārža. Izstādes telpā rožu dažādi aromāti savijušies vienā kopīgā buķetē. Apmeklētāji priecājas, bildē, smaržo un noskata šķirnes, kas turmāk varētu papildināt pašu dārzu kolekcijas. Pašai daudz rožas ir. Ļoti daudz, bet rožu izstādi brīnišķīgi. Mēs vienkārši ilgi gaidījām viņu. Ilgi divas gadus viņš nebija, vai ne? Vispār sailgojušies pēc visko, kā esam. Rožu izstādi brīnišķīgi, tiešām brīnišķīgi. Kā jūs pati paraksturot rozi? Nu, ir cimperlīgas, ir vienkārši. Cimperlīga, jā, bet karalieni. Man patīk šī izstāde tāpēc, ka visas skaistās rozes ir podos iekšā. Viņas ienākot iekšā ļoti jauki smaržoļa. Kaut ko esat noskatījusi arī sev? Kaut ko gribat? Nu, man visas rozes patīk. Man dārza pašlaik nav. Man patīk visas rozes. Stāda audzētavā Latroze ar rožu audzēšanu nodarbojas jau trīs paaudzēs. Ģimenes lieta. Tā kā vecā mamma ar to vēl joprojām nodarbojās, un tad es esmu mazdēls, un tad jau esam jau paaudzēs iekšā. Latrozē aug vairāk nekā 500 šķirnes. 150 no tām zied tieši uz izstādes laiku. Tā vienmēr ir tāda kā loterija. Vai rozes neizziedēs par ātru, vai visskaistākie ziedi būs pieejami tieši izstādē. Rozēm patīk saule, protams, tas karstums dara savu. Un, teiksim, tā, ka ir grūti notrāpīt uz to vienu datumu, taisīt izstādi, nezinot, vai rozes būs uzziedējuši vai būs noziedējuši. Tas notiek, teiksim, tā. Rozes noziedu, un tad mēs skatāmies, ko mēs varam piedāvāt. Tā kā ir grūti prognozēt, kāda būs tie ziedi, teiksim tā, uz to izstādi. Bet šogad mums ir paveicies, jā, viss ir ziedos un viss ir skaisti. Šogad īpaši iecienītas esot floribund rozes un tehibrīd rozes, bet aizvien biežāk dārzos ienāk arī augststumbru rozes, kas atgādina rožu kokus. Kad ir noziedējuši rododendru un peonijas, laiks ziedu karalienes uznācienam. Un rožu bale var sākties. Aija Kīnza, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.